Mēs ar citu puiši un meitenes runāsim vēl par lauku sēdes plānojumu, tātad arī vetu. 2:10 būs par augu minerālo barošanu, bez 10:02 savukārt parunāsim par jaunajiem stādiem, kā tos tā kā iesakņot pirmajos gados, un parunāsim arī par kaitēkļiem pavasarī, bet, lai kaitēkļiem būtu ko ēst, no sākuma ir jādabona koki, lai neapvainojas puiši, kuriem tagad ir jānāk, bet viņi zina, ka bez kokiem jau nebūtu arī kaitēkļu pasaulē. Ja? Tā kā es stādīšu priekšā visus jūs 4 uzreiz, bet sākšu ar Daigu. Daiga Strēle ir Bulduru tehnikumā mācības spēks, bet arī vienas galvenas asociācijas vadītāji. Daiga, kamēr nāk puiši, tu varētu ātri mums izstāstīt, ko tā asociācija vispār dara. Jūs visi cērtat vai visi stādat kokus? Un viens no kokopiem un valdes loceklis ir arī Matīs, kurš nāk. Aigars ir unikāls cilvēks, jo viņam tiešām vienīgajam te ir koka uzvārds, viņš ir Priede, viņš tiešām ir īsts kokopis. Guntis Zoldners, ja vien nav tāda koku šķirna Zoldners, viņš vispār ir pat apdrošināšanas brokeris, un to es vispār nesaprotu, kādā sakarā. Kā var apdrošināt koku? Ko dara šī asociācija? Bet puiši jūs drīkst apsēsties, kamēr visi sežat nost. Jūs saprotat, ja jūs tagad nesēdīsieties, mēs nevarēsim ne tikai sākt, bet mēs nevarēsim jūs parādīt, jo mums kamera ir uzlikt tā, ka ir jāsēž. Tu arī sēdi, Daiga. Visi paldies, ļoti labi paklausīgi cilvēki. Daiga, ko dara šī asociācija? Asociācija ir jauna, bet mēs ne tikai zāģējam, ne tikai stādam, mēs apvienojam, vismaz cenšamies apvienot visas iesaistītās nozares par un ap ainavu, kas veido pilsētvides ainavu. Tātad šodien mēs nerunāsim par Latvijas ainavu, kas tika ielikta UNESCO kā unikāls 100-gads projekts, tas man liekas bija, ja, ka Latvijas ainavu mēs kopjam, ka tas ir kaut kas, ko mēs savai valstī gribam tā kā atdot atpakaļ. Bet mēs runāsim par visu to ainavu, kur vēl cilvēks pieskarās. Viņš tur dzīvo, iet garām, ja? Tā, urbānā ainava. Aha, alejas, parki, kaut kas ap pilsētu, arī ap vienu sētu. Tas ir mana tēva, brāļa, vectēva stādīts, tas ir tāds, tas ir šitāds. Viss šitā maģija, tā maģiskā domāšana, ka viens sētai. Jā, viss, kas ir ārpus meža zemes un ārpus lauksaimniecības zemes. Viss, kur mēs esam ieviesušies, ir urbānā arī vidē. Tā tad par to vienu ozolu, kuru nocirta Statoilā un pēc tam iestādīja pilnīgi jaunu vietā, jo tāpēc, ka tur bija ozols un tur ir jābūt ozolam, pat ja viņš traucē noparkoties. Un plus vēl tas ir ļoti labs mārketings viņiem. Nu, Statoilam? Jeb tiem labajiem kokiem. Abiem. Tātad nopelnīja visi. Man grūti noparkot. Labi, es jokoju. Te ir vienmēr jāatrod visi kompromisi, kas ir starp visām mūsu nosauktajām nozarēm. Un man liekas, ka šis ir aizgājis bišķiņ tajā līmenī, un jūs paši mums rādat šobrīd bildes, kur dažreiz mēs to koku mīlam tā, it kā viņš būtu vienīgais visā valstī. Mēs tomēr dzīvojam valstī, kurā koki labi aug. Vai mēs drīkstētu tā kā noņemt mazliet arī to spriedzi, ka pilnīgi visam ir jāizdzīvo, ka par visu ir obligāti jāizsauc televīzija, ka kāds ir apzāģējis vai, laikam ne par diškokiem, ja? Bet, vai mums ir laba temperatūra sabiedrībā? Es zinu, ka vienīgā izmaiņa, kas ir noteikusi pēdējās 10 gadēs, ka viens otrs pašvaldībās ir noregulēts, ka tomēr koku kopt bez saskaņošanas Romas pāvestu un Rīgas mēru, tā kā drīkst, kad nozāģiet zaru un tā kā loģiski rīkoties. Bet vai mēs esam vienā grāvī kaut kur iebraukuši, kā ir? Zin kā, mēs esam tik sadrumstalota sabiedrība, ka lielākā zaļā masa principā ir vienalga. Un tad ir lielie kliedzēji, kas mīl bez tabū un degpunktus un nekā personīgs un vispārējo, kas zvanās viņiem, tie būs tie lielie kliedzēji. Abās kategorijās, kas ir aizstāvji vai lielie zāģētāji, viņi būs mazākā sabiedrības grupa īstenībā. Bet viņi uztais kaut kādu vidējo temperatūru valstī un rada tādu sajūtu, ka tiklīdz tu gribi kaut kādu vai attīstību vai koks tev kļūst par tādu traucēkli, galu galā es taču varu izpirkt karmu un iestādīt 7 hektārus ar kokiem, ja es to vienu iznīcinu. Kas tur, tādā ziņā, vai man tāpēc nebūs vieta paradīzē? Tāpēc jau ir tie kompromisi starp dažādām nozarēm jāatrod.
kā jūs viņus atrodat? Nu, pastāstiet, teiksim, kas ir tās iesaistītās nozares, tad, kad jūs meklējat kompromisu. Kompromiss, atgādināšu no politikas zinātnes termina, ir, ka visi ir vienlīdz nelaimīgi. Jā. Tātad gan būvnieks, gan iedzīvotājs, gan bez tabū nav vairs ko filmēt, gan, kurš vēl? Mērs vai, kas vēl? Tie kokopi, kuriem peļņi iet garām. Jā, tieši tā. Un atgriežoties pie tā, kas mēs esam un kāpēc mēs esam radīti, Latvijas koku nozares asociācija, tas ir tas mērķis radīt platformu, lai būtu vieta diskusijai, lai būtu vieta, kur sanāk dažādu interešu pārstāvjiem kopā ar vienu vienotu mērķi. Mēģināt saglābt šo zaļo vidi, kurā mēs esam ienākuši iekšā, neapšaubām. Jo, kā mēs esam daudzreiz dzirdējuši tādu tēzi, kokam jāaug mežā. Koks vienmēr ir audzis mežā. Mēs esam atnākuši cilvēce uz to mežu, uz to mazo pļaviņu, radījuši sev viensētu, pēc tam radījuši ciemu, un, protams, attīstoties, mums kaut kur tas kokaugs sāk traucēt. Pareiz bija tas jautājums, vai tomēr nesaskatīt to un to vienmērību atrast. Jā, un, lai to vienmērību atrast, ir vajadzīga kaut kāda tāda vienādi domājoša cilvēku platforma, kas sanāk kopā un tomēr rada šo te diskusiju. Un nevienmēr uz to jautājumu vajag atbildēt. Zāģēsim nost, nezāģēsim, cirtīsim, attīstīsim lauku, bet pats galvenais sākumā ir radīt diskusiju. Un jo mēs pamatīgāk radīsim diskusiju sabiedrībā radīsies izpratne. Un mēs neviļus nonāksim pēc 50 gadiem, varbūt pie situācijas, kāda ir patreiz Skandināvijā. Kāda tur ir? Tur varbūt Daiga varētu pastāstīt. Tur slikti aug koki, jo viņiem viss ir akmeņains. Es jokojos. Es mēģinu teikt, ar ko tad tie Skandināvi ir krutāki. Mums ir vienāds apmežojuma līmenis, mums ir vienāda, augšana koku ātrumam, jo mēs vienā klimata zonā esam. Kas Skandināvijā ir krutāks? Domāšana. Kurā galā? Redz, kā viņi neuztver to koku kā traucēkli. Es arī neuztveru. Bet mums ir sabiedrības grupas, kas arī uztver to visu, un tad ir sabiedrība, kas neuztver. Līdz ar to viņi vairāk viņiem arī, protams, ir nerakstītie likumi kā osis svētais, svētais koks, kuru vispār... Svētāks par ozoli, ja? Jā, viņiem osis ir svētais koks. Mums varbūt sabiedrībā, ir tas, ka ozols mums ir izsenis jau ļoti svēts un liepa, viņiem ir osis. Viņiem nav tāds likums kā mums par diškokiem. Viņiem nevajag, jo viņi tāpatās sargā. Viņi tāpatās ar pietāti pieeja pie tiem lielajiem kokiem, jo viņi saprot, kādu labumu sniedz mums pārējiem cilvēkiem. Tie koki, mēs kokiem neesam vajadzīgi, bet koki mums ir vajadzīgi. Piekrītiet, ka, ja tev vajag kaut ko norakt, tu nodibini darba grupu. Es par to vārdu diskusija. Palaist diskusiju ir inteliģenti, ja tev ir inteliģenti sarunas partneri, vai mums ir inteliģents šīs diskusijas, lai mēs varētu ar viņām atrisināt, nevis jebko nobloķēt. Jo sākt gari diskutēt, tas ir, es atvainojos, nezinu, vai mēs gribētu NATO situācijā, ka kāds par 5. pantu diskutē, vai ne? Tev ir dažreiz jārīkojas. Es nesaku, ka, protams, attīstības projekti, tur ir plānošana, ir kaut kādi gadi uz priekšu, un tomēr, cik bieži šīs diskusijas ir veids, kā nobremzēt jebkādu attīstību. Jā, bija izskanēja tas jautājums no jums, kas tad ir mūsu kopienā, biedrībā vai ap mums. Tad, ap mums ir gan ainavu arhitekti, gan pilsētu plānotāji, gan arboristi, gan pasniedzēji no tehnikumiem, vienu un otru, kur tiek pasniegts šis kurs par arboristu izglītību, ja? Gan dārzkopi, kas spēj radīt, varbūt palīdzēt pašvaldībām, varbūt palīdzēt sabiedrībai izprast to nepieciešamību, sakārtot varbūt ar to likumdošanas pusi. Jo te arī izskanēja tas jautājums, ka visi bļauj. Jā, visi bļauj. Tur jau tā lieta, būvnieks ir neapmierināts, viņš netiek uz priekšu ar kaut ko, zemes īpašnieks ir neapmierināts, jo viņam ir daudz un dažādi aizliegumi, bet varbūt ir jāmēģina kaut kā sakārtot to likumdošanu tādā veidā, es domāju, lokālo likumdošanu. Nevis valstisko. Ar valsts pašvaldībās. Sākt ar pašvaldībām. Rīga ir ļoti labs piemērs. Ļoti daudz ir ieviest normatīvos aktos, saistošos noteikumos, ir vadlīnijas, ir rekomendācijas, un tās ir saistošas visiem, kas darbojas Rīgā. Bet tagad, ja mēs paskatāmies tālāk, ārpus Rīgas tuvējo pie Rīgu, ir diezgan liela tāda varbūt
reizēm pat neizpratni par to, priekš kam mums to vajag. Viņi tā kā dzīvo, kā, es atvainojos, lauku teritoriju, jūs mums te pilsētas likums neuzspiedīsiet, jo mums te ir tā kā vieglāk, mēs te ciematiņā vienmēr šitā darījām un liekat mums mieru un neregulē. Nu, es paņemšu Ikšķili, jo tur man nepārāk patīk, jo tur man sievasmāt dzīvo, bet vienkārši, piemēram, Ikšķile. Tā ne pilsēta, tā ne lauki. Vilciens dažreiz brauc garām. Jā. Es atvainojos Ikšķelniekiem, bet ir zināms iemesls, kāpēc viņiem uzbrauc. Es esmu ogrēnieks, jā. Tad jau tu vispār esi lecīgs pret mani sievasmāti. Jā. Nē, tā gluži nav. Bet, protams, un arī manā pilsētā, kur es dzīvoju, ir jāstrādā pie šiem jautājumiem. Tāpat tās ir pašvaldības, kur notiek šīs te reformas, optimizācijas, un tad tu sāc sarunu ar vienu pilsētu plānotāju vai ainavu arhitektu. Pēc pusgada notiek pašvaldībā reforma, nāk citi cilvēki. Ja? Bet, ja nav šis te galvenais dokuments, kas ir sakārtots, piemēram, saistošie noteikumi par koku kopšanu vai koku augu stādīšanu vai pārstādīšanu vai nozāģēšanu, kas tagad virmo zemkopības ministrijas ierosinātajām izmaiņām, tad trūkstam pēctecim, kas nāk kaut kādā brīdī tanī pašvaldībā, trūkstā normatīvā dokumenta, pēc kā vadīties. Viņš vadās pēc savas sirdsapziņas. Mēs jau nesakam, kad pieņemsim bojātu vai aizkaltušu koku vai aizlaustu vajag nozāģēt. Mēs noteikti varam skatīties to, ka viņš ir jānozāģē vai jālikvidē, bet varbūt ir iespēja paskatīties, varbūt šo te konkrēto eksemplāru ir iespējams saglabāt tādā vai citādā veidā, un to nevar izdarīt varbūt kādas konkrētās pašvaldības speciālists. Tu saki, ka jūs esat arī tomēr kā asociācija, nevis tas tiesnesis, bet tas vismaz kompetentais padomdevējs, kuram, kaut vai uzprast 4 padomdevējiem, reku viens padomdevējs raujas pie mikrofona. Cik reizes gadā, ir uz augšu tā podziņa, cik reizes gadā tev piezvan kāds un saka, hei, es nezinu, bet es gribu paprasīt padomu. Proti, šis pilsētu plānotājs, tātad jūs esat tie čaļi, kas to ir vai studējuši, vai pat zina vēl labāk, jo māca arī citiem. Vispār tā kultūra uzprasīt padomu, nevis sāk ķerkt no abām pusēm, starp citu. Jā. Man zvana diezgan bieži, jo mana ikdienas profesija tieši saistīta ar koku vērtēšanu un visām aizsardzībām būvobjektos, bet mūsu kā biedrības galvenais mērķis ir radīt sabiedrībā izpratni par to, cik vērtīgi ir šie zaļumi, šie koki, jo iedomājieties tādu skatu, pieņemsim, šeit pat Rāmavā. Mēs nozāģējam visas kokus. Ar ceļa malu? Vispār visas. Tu saki, lai mēs iedomājamies to, ko mēs tikko redzējām ārā no halles. Jā. Principā mēs dzīvotu Islandē, kurā ir tikai akmeņi. Tur nav koku. Reāli nav. Briti viņiem izcirta pirms 200 gadiem. Tieši tā. Un cilvēks koku, krūmu, arī puķu dobju vērtību sāk saprast tikai tajā brīdī, kad viņš nonāk klajā lauku vidū. Aizvēja nav, ēnas nav, putekļus, kas absorbē, nav, un tā tālāk, un tā tālāk. Mēs varam saukt daudz labas lietas, ko dara koki, krūmi, zālieni, dobes ap mums, bet sabiedrībā vēl aizvien ir tāds uzskats, ka tas koks mums ir traucēklis. Īpaši tie būvnieki, ceļa būvētāji, un galvenais ir svarīgi radīt to izpratni par to, ka tas koks ir saglabājams, veicot būvdarbus, un kad viņš nesīs vairāk labuma nākotnē nekā sliktumu. Protams, pēc pagājušā gada vētras bija ļoti daudz zvani, apmēram tā. Tas koks jāzāģē nost, viņš man uzskatīs uz mājas, uzskatīs uz mašīnas un tā, un šitā, un šitais koks vispār ir slīps. Jautājums, kāpēc viņš ir slīps? Vai viņš tā ir izaudzis, vai viņš ir pēc vētras palicis slīps? Ja viņš ir pēc vētras palicis slīps, tad viņš ir bīstams. Bet ja viņš tā ir audzis mūžos, tad kāpēc viņš jāzāģē nost? Bet viņš ir jāapkopj. Un arī tajā citreiz ir tik daudz birokrātijas, ka tu vienkārši beigās nolem 2 naktī ar zāģi. Un es nezinu, kas to darīja. Tādā Protams, ziņā, ka tur ir arī tā otra daļa, mēs gribam kontrolēt un kā, bet tomēr vēstuli Romas pāvestam ir jāraksta pirms tam. Un tad es domāju, ka daudziem cilvēkiem liekas, tur piekrīt, ka tai sarunai ir jābūt arī tādai godīgākai, ka mēs arī vieglāk tās
avārijas situācijas vai tur, kur objektīvi viņš traucē, risinām, nevis uz gadiem marinējam. Nē, tieši tā, koki ir jākop, skatoties dotajā brīdī uz ekrāniem. Šis, starp citu, lai būtu skaidrs, ir kopts koks vai izvarots? Stumbenis? Maigāk izklausīsies piesmiets. Piesmiet. Labi. Bet par šiem kokiem, varbūt man ir tāds mazliet brutāls salīdzinājums. Ja mēs kokam nogriežam vienā pusē visas saknes, protams, tur zūd stabilitāte. Nogriežam galotni nost, tur aiziet trupe, nogriezt lielākā daļa vainaga, lapu virsma ir atņemta, koks pa lielam pakāpeniski iet bojā. Mēs arboristi viņu saucam par bumba ar laika degli. Un būvnieki, celtnieki vai tie, kas dara tādas lietas, viņi parasti saka, bet viņš tā kā attaugs. Es saku, ok, nogriezi saknes, mēs tev amputējam kājiņu līdz celītim. Un tagad skrien, ja? Tev zudīs stabilitāte tieši tāpat kā kokam. Noņēma lapu virsmas, aizšujam pusmutīti. Un tad cilvēks sāk aizdomāties, kāpēc jūs tā? Es saku, bet es tieši tā arī salīdzinu, ko jūs izdarījāt kokam, tikai to jūs neredzat, nesaprotat, jo viņam nav mute, viņš nemāk kliegt. Tātad jūs runājat par koku, tad, ja viņš ir vietā, tad, ja viņš ir vērtīgs, jo viņš jau ir sens, bet mēs bieži, kad tie attīstītāji attīsta, viņi izpleš mūsu urbāno vidi. Ja? Mēs augam, mēs neaugam kā sabiedrības skaitlis, bet aug mūsu apbūvētie kvadrātmetri. Mums uz vienu iedzīvotāju jau ir vairāk vajadzīgs komfortam. Mēs ceļam sev jaunas mājas. Tad ir objektīvi, ka šo to, un ne tikai vecus krūmus, bet arī, kokus ko darīt? Approjektēt apkārt to māju, jo tur ir smuks koks. Es zinu, ka viņš ir senāks, viņš ir mana vecvectēva vecumā, bet man tā māja, te pieslēgums komunikācijām ir 7 reiz lētāks, čaļi, ja man te būs māja, nevis tur. Te mums iepriekš arī bija bildes. Jūs varat, ja gribat, pabakstīt atpakaļ, un tad mums, šis ir tas, ja? Rīga. Okay. Super ainavisks ozols, Tērbatas iela. Būvniekam patīk, investoram ļoti patīk, līdz ar to pārdošanas mārketings ideāls, lai pārdotu dzīvokļus jaunajai būvē. Ar šo koku vispār tos dzīvokļus tirgo? Tieši tā, tāpēc, ka viņš piesaista skatienu, viņš piesaista cilvēkus. Un projekti pie mūsdienu tehnoloģijām, pie mūsdienu iespējām ir iespējams izdarīt visu, lai atrastu iespēju kokam stabili augt un ilgmūžīgs būt, turpmākajām paaudzēm pat, un izbūvēt ēku, komunikācijas visu pārējo. Projektēšanas gaitā šo vērtību sirdī turot, atnāca pie jums, paprasīja padomu, projektētājs kļuva gudrāks, pieprojektēja tā, iegrozīja un tā. Jā. Un cik daudz procentos gadījumu projektēšanas gaitā rodas jautājums ne tikai, ko saka Latvijas normatīva par elektrodrošību un par ugunsdrošību un par to, kas ir obligāti jāievēro būvnormatīvos, blablabla, bet arī par šo loģiku, ko jūs mums tagad nesat. Par šo sarunu, cieņu, vērtību sistēmu. Tas viss ir apvienojams. Ja būvvalde apstiprina un ir normatīvo aktu robežās, tas viss ir iespējams. Ir, protams, reizes, kad būvvalde pasaka, nē, šito nevar. Tā kā, piemēram, Kāpēc būvvalde ir vainīga? Dažreiz pats projektētājs nav pat prasījis, ka viņam tas ir vērtība. Pats tas attīstītājs, tā hektāra īpašnieks. Protams, tas viss atkarīgs no investora, kuram pieder īpašnieka. Ja viņam ir vēlme saglabāt, un viņš to uztver kā ļoti vērtīgu lietu, kas ir jāsaglabā, tad viņš ies šo ceļu cauri un atradīs tos vidusceļus, kā apmierināt visas puses. Būvvalde nevar pieteikt, tā kā jums obligāti tas ir. Protams, ir reizes, kā uz valsts nozīmes dižkokiem un ļoti vērtīgiem kokiem, viņi pasaka, nē, šo jūs nedrīkstat zaļot, jums jāatrod citi risinājumi. Un tad viņi iet apakaļ ceļu, un līdz ar to viņiem šis projektēšanas un visa attīstības projekts paildzinās, tāpēc, ka viņiem jāmeklē ir tad kāds no nozares speciālistiem, lai atrastu šos risinājumus. Bet ja sākotnēji jau pie īpašuma iegādes jau piesaista konsultantus, gan būvniekus, gan vides speciālistus, visu pārējo, jūs jau varat atrisināt miljonus problēmas. Vai arī nenopirkt to īpašumu, jo tur būs miljonus problēmas. Starp citu. Interesants veids, kā padomāt. Jā. Kā notiek šis process, tā vērtību skala? Jo sanāk, ka normatīvos nav rakstīts, ka tev ir obligāti jānolūdzās koku dievu priekšā, pirms tu tā kā nolemi, kā iesniegt vispār skici.
Ja? Un tad būvvaldei prasīt atzinumu vai nē. Runa jau ir par pašu attīstītā iekšējo sirdi un vērtību. Ne jau tikai par ļauno būvvaldi, kas vilks ar pirkstu visam cauri, vai viss ir izpildīts. Jā, man ir palēmējies savā dzīvē iepriekš, pirms es izmācījos kā arborists. Es 25 gadus nostrādāju taisnu būvnieku, attīstītāju un projektētāju pusē. Un vienu labu brīdi palēmējās strādāt ar vienu investoru attīstītāju, kurš visus savus projektus attīstīja no esošās vides viedokļa. Ja tur bija īpašumā koks, tad viņš pastāvēja uz to, ka viņš ir jāattīst un viss tiek būvēts apkārt ap to visu. Protams, ka te parādījās jautājums par to, ka rekur ir man māja, rekur ir Ozgols, bet rekur man ir lētākās komunikācijas trases veids, kā izbūvēt. Tas tā ir. To nosaka normatīvā akti, kas regulē būvniecības procesu, projektēšanu un būvniecību. Ja? Mums nav normatīvais regulējums valstī, kas nosaka koku aizsardzību. Tāda normatīva mums nav. Mums ir dabas aizsardzības pārvaldes noteiktie kaut kādi kritēriji, pēc kā mēs vērtējam dišu vai nedišu koks. Mums ir koku sakņu aizsardzības kaut kādi pieņemtie šie vadlīnijas, cik liels tās robežas ir. Bet nav jau svarīgi radīt dokumentus pēc dokumenta. Un tagad katra puse strādās. Mēs strādājam pēc MK noteikumiem. Mēs dzīvojam pēc MK noteikumiem. Mēs elpojam pēc. Ja, bet pazūd tā cilvēciskā diskusija. Un te bija tas jautājums par to, kā nonākt līdz tam. Ir vajadzīgs tās dzirdīgās ausis. Ir vajadzīga platforma, caur kurieni mēs varētu uzrunāt gan arhitektus, gan būvniekus, gan attīstītājs, gan arī pilsētu plānotājs pašvaldībās. Tanīs pašās, kurās ir būvvalde un kurās ir šie te speciālisti, kas nosaka aizliedz vai neizliedz kaut kādu būvniecību vai koku ciršanu, pieņemsim, būvniecības procesam. Tāpēc ir tā diskusija nepieciešama, un mūsu tas mērķis ir, mēs uzrunājam šos cilvēkus patiešo. Mēs runājam ar arhitektiem. Runājam ar ainavu arhitektiem, runājam ar attīstītājiem, patiešo ar tiem atslēgu cilvēkiem, kas pieņem tos pirmos lēmumus. Trasi būvēt šeit vai ceļu būvēt šeit. Godīgi sakot, ar tiem speciālistiem, ar kuriem jau mēs kaut cik esam runājuši un sadarbojušies, ir pavisam cits skatījums. Jau ir pirmais zvans mums vai kādam no kolēģiem, klausies, paskaties šādu tādu plānu, ko te varētu mainīt, jo es savādāk neko nevaru izdomāt. Bet tad sanāk, ka mums Latvijā arī, ņemot vērā, ka nav tāda vēl izstrādāta, tad tas ir tāds personīgās deksmes un kompetences jautājums, kur cilvēks varbūt būvvaldē ir, gudrs, sirsnīgs, viņam tas koks ir, kā vērtības sistēma, kad viņš skatās uz vidi sev apkārt. Ir tāds, kur ir agrāk bija tā, tur es nezinu, piemēram, par Bausku un Tukumu, ka tur ir niknākie ceļu policisti. Šodien ir kokainākais būvvaldes čalis. Nezinu, kurā pašvaldībā tā ir. Visdrīzāk Ērgļos un Jūrmalā, jo tur mācās arboristi, vai ne? Ērgļos vairs nemācās, bet es esmu daļai ar no Ērgļiem, tā kā es Ērgļus arī pazīstu. Tur ir Spēles kungs vēl joprojām. Pagaid, bet tad kur mācās? Vienkārši pasakiet, jo kāds taču tagad grib iestāties. Kur mācās Bulduros un? Un Ogres tehnikumā. Okay. Bulduru tehnikums un Ogres tehnikums piedāvā. Tad ar kokiem viss būs Latvijā kārtībā, jo gan Vidzemē, gan Bulduru arī Vidzemē, ir jeb nav, jeb nepietiekami, jeb kā ir. Tas, ko tu runāji par to, ka ir jābūt šīm zināšanām, kompetencijām, tad, moduļu sistēmu piemācamies klāt, vai asociācija nodibina kursus būvvaldes vadītājiem, vai kā? Starp citu. Ir tā. Pašvaldības pašas zina, ka viņām trūks zināšanas un kompetences. Viņi pabeiguši ainavu arhitektus LBTU un mežinieki. Tas bija latviski pasaka? LBTU? Latvijas biotehnoloģija universitāte. LLU vecā labā. Jā. Līdz ar to tur izmācoties maģistru grādus ieguvuši cilvēki, viņiem nav praktiskā sadaļa. Un tad viņi beigās nāk uz Ogru tehnikumu, iet apakaļ ceļu vai uz Bulduru tehnikumu un apgūst šīs praktiskās iemaņas. Kā tad mācās beidzot uzkāpt kokā, ne tikai runāt par koku. Un kā iestādīt. Tas būtu vēl foršāk, jā. Bet, Klau, tagad viena lieta gan es gribu atrisināt. Katrā pilsētā ir tiesības pašai pieņemt lēmumu. Ir mums pilsētas arhitekts, ja mums ir būvu valdē kaut kāds cilvēks, kurš mēdz būt arī pilsētas arhitekts. Tāpat arī pilsētas dārznieks. Pilsētas, viņiem pat visādi nosaukumi ir dīvaini.
Nu, varbūt, ka ir kaut kāda, pacīnieties, lai katrā pilsētā cienījamā, valsts pilsētā, kā mums tagad ir tas garais nosaukums, ir obligāti jābūt tādam, jo tad viņa, ne tikai, ka Liepājā Liepas ir vēl svētāks par pārējo Latviju, bet, ka ir kaut kādi principi, kā tās pilsētas reiz ir veidotas galgulā. Es piemēram, Bauskā dzīvoju, tur ir no seniem laikiem tieši Liepu dzīvžogi, un neviens pat to nepamana, cik tas ir skaisti līdz brīdim, kamēr par to sāk runāt. Visas tāda tūjas, es arī iestādīju tūjas, pēc tam nožēloju. Tādā ziņā, ka būvvalde varētu aiziet līdz tādai pakāpei, ka lūdzu izroc savas vecās tūjas, jo šī pilsētā, tāpat kā ir krāsu kodi, tu nevari savu māju krāsot bezcerīgā krāsā, tu vari tikai tādā, kādā šajā pilsētas daļā ir krāsu kods mājām, tu vari no gammas izvēlēties. Es saprotu, ka es tagad mēģinu tur baigi ekvilibrēt, bet tomēr, ja mums ir kaut kāda vērtība sistēma par pilsētvidi, atcerieties, atvainojiet, kaku krāsā kādreiz bija Jelgava, tikai brūna, vienkārši blē. Tad domājam par šito, ja jau jūs tā glauni nodibinat tādu asociāciju. Protams, tas būtu ideālais modelis, ka katrā pašvaldībā, valsts pilsētā, es ar šo nosaukumu nezinu pateikt, katrā būtu kāds šis te apstādījuma kokaugu speciālists. Mēs nerunāsim par kokopu vai arboristu. Tas ir speciālists, kas veic konkrētas darbības ar konkrētiem kokiem vai kokaugiem. Te būtu vajadzīgs tas plašāka skatījuma cilvēks, kuram ir varbūt kaut kādas ievirzes izglītībā ar ainavu arhitektūru, kuram ir izpratne par būvniecības vai par pilsētas plānošanas procesiem, jo mēs visi tomēr gribam dzīvot sakārtotā vidē, arī pilsētā un arī zaļā vidē. Un tad tāpēc varbūt ir nepieciešams un kā es arī iepriekš runāju par to, ka pašvaldības ekonomē savus tos izdevumus un likvidē varbūt ainavu arhitektus, varbūt kaut kādus vides speciālistus. Nevar uzspiest pašvaldībām, kad vajadzīga šī štata vienība, viena vai otra, tas vides speciālists, kas tagad pieņems tos lēmumus. Bet tad esam mēs, kas varam varbūt uzrunāt konkrētos jau esošos ainavu arhitektus, vides speciālistus un palīdzēt. Jo mūsu pakalpojums, vismaz manās pašvaldībās, kurā es dzīvojos, es šos atslēgu cilvēkus esmu iepazinis, uzrunājis, un nereti man zvana un prasa kaut kādu padomu. Savas kompetences robežās es to padomu varu dot. Labi. Jā, līdz klās. Tukums, brīnišķīga pašvaldība, viņiem tas ir ārpakalpojums. Jautājums, kurus viņi paši nevar atrasināt, viņi piesaist speciāli, un tas ir bijis caur iepirkumu. Viņiem ir uz noteiktu laika periodu šis cilvēks, kuru viņi izmanto no A līdz Z. Pārējās pašvaldības apmeklē šos kursus, seminārus un paši mēģina izmācīties. Bet te ir divi ceļi, kā kura pašvaldība redz un uzskata. Jūrmala Rīga pati ir gan savus cilvēkus sūtījusi uz apmācībām un ir pat izmācījušies arboristi un strādā būvvaldē apstādījuma inspekcijās, bet Tukums piesaista šos speciālistus. Labi, žetons Tukumam vienkārši pirms pašvaldību vēlēšanām baigi sareklamēt nedrīkst. Citādi. Tu gribi likt klāt, Roši? Jā, pielikšu klāt arī pat tiem likumiem, jo pašvaldībās bieži vien viss ir notiek pēc tā, ko mums diktē likumi. MK vai saistošie, jebkuri, un daudzi pašvaldības ierēģi stingri pieturās pie viņiem. Ja to mums likums atļauj, tad mēs to nedrīkstam aizliegt darīt. Taču viss atkarīgs arī no tā, kāda cilvēkam ir pašam loģiskā domāšana par apkārtējo vidi, un cik daudz viņam ir nepieciešams, lai tā apkārtējā vide būtu sakārtota. Un, protams, koki veselīgi, apstādījumi skaisti, un, lai nav tā braucot pašvaldībai cauri, skatāmies, pliekani apstādījumi. Labi, tagad parunājam par reālo sāpi. Bija tā vētra. Dobelē pirms 2 gadiem Bauskā bija, ja jūs zināt, kā man pa logu, Bauskā mani māja, var redzēt nolaustus kokus, visus, ko sastādīja Pirmo pasaules karu. Ja jūs zināt, kā tās vārnas grib uz maniem kokiem, tagad šajā pavasarī nāk, ko es esmu dikns, un kā tie stumbeņi pretīgi izskatās. Un cik es esmu dosmīgs uz, ka nav tai Bauskā tas īpašais štata vienība. Tur ir dārznieks, kur domā tikai par dobēm, nevis par šito. Un tur ir ierobežojumi, ka es pats nevaru tur kopt, tāpēc, ka tur man arī aplaust koki tur un tā. Un tas viss ir aizgājis tādā
ka beigās es skatos, ko dara kaimiņi. Viņi vienkārši nospļājās un zāģē paši. Citiem vārdiem tā bez vide. Sākam ar to realitāti. Tātad, kā apdrošināšanas speciālists izstāstīja, tad, kad man liekas, ka tas ļaunais koks ir sasvēries uz manas mājas pusi un nākamajā vētrā ir kirdika, ko man darīt? Uzrakstīt lielāku polisi, lai es vairāk varu nopelnīt tad, kad būs kirdika? Jeb godīgi pateikt, bet paskatīties, viņš ir reāli sasvēries, un man liekas, ka arborists varētu paskatīties, ka viņš vēl ir arī nepārāk stiprs, un ka vispār ņemam nost, jo man ir bailes. Man tur ir nesen remonts tajā mājas daļā. Es tur jumtu pagājušajā gadu uzliku. Pirmkārt, vajadzētu sākt ar polises un noteikumu pārlasīšanu. Mazos burtiņus apsveicu. Visi pirmdien ies pie acu ārsta. Tos taču nevar salasīt. Sākam ar to, vai ir polisi pēc tam, vai tur ir iekļauts tas. Bet, protams, kad ja to ķēpu vispār negribas un negribas ne lasīt, ne polisi pirkt, neko, tad arborists, protams, izglābs to situāciju. Jā, bet arboristi ir divās kategorijās, cik jūs puiši pazīstu. Dažreiz jūs esat tādi kokmīļi, jā, ir tur trupe, bet varbūt, ka tur vēl var cerēt, ka viņš varētu, un man ir tāda dusma, ka viņš nejūt, ka man arī tur ir haudze naudas. Es tagad mēģinu to otru galējību atspēlēt, ka viņš man tā kā bet tā trupa vēl nav tik liela, varbūt vēl tuvākos 3 gadus varam pataupīt, bet es tagad baidos no tā koka. Tu neesi arborists, viņiem blakus sēdi. Es tev piesekšu. Saki, kā ir. Ko darīt? Apdrošinātājs, starp citu, apdrošinās pie kuriem nosacījumiem jau izdomās, ka koks ir force majeure, tavs mīļākais vārds noteikti. Redz, kā ir vidējais latvietis, mazos burtiņus un polises nelasa. Nekād, neviens. Ir kāds, kas nav vidējais latvietis? Kurš lasa mazos burtiņus polisēm? Nopietni. Ļoti labi. Bet tā kā apdrošināšana tomēr ir bizness un vidējais latvietis tāds kā ir tāds, kā viņš ir, viņš noteikumus nelasa, tad apdrošinātājs savu biznesa ietvaros to deķīt velk uz savu pusi. Viņš izdomā tos noteikumus, jā. Protams, vienam ir tur jābūt vētrai vismaz 17 metru sekundē, otram 15 metru sekundē, trešajam jābūt postījumiem arī blakus ākām, lai pierādītu, ka tā ir vētra. Nāksies lasīt, bet pats minimums, ko var izdarīt arī vidējais latvietis, ir pajautāt. Jā. Jo kamēr apdrošinātājs redz to, ka visi vadās tikai un vienīgi pēc cenas, noteikumus nelasa un arī neko nejautā, tad viņš arī tur airē. Bet tad iedod man priekšā, ko pajautāt. Tu esi starpnieks, tu esi brokers, tu neesi pats apdrošinātājs, tu pārdod apdrošināšanu. Tad tu vari man ieteikt, kā labam pircējam, kurš ir gatavs piemaksāt piecīt vairāk, kas būtu tad tie mazie burtiņi, ko es no savas puses varu pielikt klāt, nevis tikai pakļauties tam, kas jau tur ir mazs uzdrukāts. Pirmām kārtām savam apdrošināšanas pārstāvim izstāsti visu, kas tev ir, jo liela daļa pat to neizdara. Jā, izstāsti, ka tev ir tie koki, izstāsti par kādus riskus tu saskati un pajautā, vai man tas būs iekšā. Jā, vai... Viss, ko es izstāstīšu, būs tikai uzcenojums manai polisei. Man liekas, vidējais latvietis domā tā, jo es mazāk pastāstīšu, jo man būs mazāks polises prēmijas maksājums. Kā būs labāk, ka tu samaksāsi mazāk par polisi, un tad, kad notiks, to nemaksās? Labi, tā jūs tipiskādi. Tas jūs katru dienu sakat visiem. Jā, bet tev arī tā skaitā īstenībā liela daļa nelasot šos noteikumus nemaz nezin, kad, piemēram, tavs tūjs ir apdrošināts. Tu zināji to? Jā, lielākai daļai polišu ir... Es varu viņus nelaistīt vasarā, jo viņas ir apdrošinātas. Nelaistīt vai pats nozāģēt un prasīt atlīdzību īstu nevari, bet daudz nemaz nezina, kad privātpersonu īpašuma polisēs ir paredzēta atlīdzība arī labiekārtojumam. Jā, tur, nezinu, vētras postījumi vai kaut kādi citi nelabvēļi kaut ko sadara, vai kaimiņu koks uzgāžās virsū vai dobītē, jā. Tad, kurš no apdrošinātājiem paredz konkrētu limitu, līdz kuram tu vari arī prasīt dobītas atjaunošanas. Paldies, es tiešām redz, ir citreiz forši, ka kāds pastāst, kas tur ir rakstīts ar mazajiem burtiņiem. Bet, ja nopietni, lielais koks, kuru es tagad, tikai šodien, no tavas teiktā, ņemšu vērā kā figņu, par ko padomāt pērkot nākamo polisi, un varbūt pat pie cita čaļa, vai ne? Nevis pie tā, kas līdz šim jau iegājies.
būs kas? Apdraudējums, apgrūtinājums vai vēl viens iemesls vienai fotogrāfijai, vai aģents atnāks pirms izrakst polises klātienē pārliecināties, par ko viņš arī uzņemās tā kā to iespējamo risku. Piemēram, mēs tagad dzīvojam klajā vietā, mums tie pirmie koki, kas tika nolausti, ir jau nolūzuši tā, tad vējš nākamajā reizē nāks man. Ja es loģiski domāju, tad patiesībā risks pacēlās 2 reizes, 3 reizes, 7 reizes, 100 reizes. Tad, kad tev vajadzēs polisi, neviens cits neiedziļināsies. Apdrošinātājiem nav laika, tam viņš ir sakārtojis noteikumus, sistēmu, pēc kura viņš pelna naudu. Ja tu pats nejautās, tad, tu dzīvos pēc viņa noteikumiem. Bet ja tu pajautās, hei, kas būs, ja mans lielais koks tagad šķūnītim vai mājai uzgāžās virsū, ja? Un tad melot viņš nemelos, viņš atbildēs, vai tev vajag tuvākajā meteostacijā vismaz 17 metrus, vai pietiek ar 15, vai koka paša uzkrišana bez vētras vispār arī sadz atsevišķi noteikumi. Ja? Bet viņš to atbildēs. Galvenais ir jautāt. Labi, te man ir komentārs. Mēs mīlam iebūvēties mežā. Jaunie mazie ciematiņi, kas meža zemēs tur ielien iekšā. Brīnišķīgi, super dārgi, milzīgas skaistas villas tur ir, bet viņi ir meža zemē iebūvējušies, izcirtuši ārā, un te ir tas jautājums, izmainot vidi, meža zemes vidi, atstājot tos pāris slaidās mastu priedes, tas ir laika jautājums, ka viņi izgāzīsies pat bez vēja, jo viņa mežā augot nav veidojis lielu stipru sakņu sistēmu. Un te ir nepieciešams, ja jūs pērkat tādus īpašumus vai vēlaties iebūvēties meža zemē, kur ir bijis koki, izcērtot ārā pie nākamajiem vējiem, un pat nevajag 15 metrus sekundē, ka viņi gāzīsies vai slīdēs ārā no zemes. Bet tad vienkārši rēķinaties, līdzīgi kā pērkot koka māju ar malkas apkuri, man ir lielāka maksa par apdrošināšanu, jo ir nosacītais lielākais risks kaut gan. Ja? Tad līdzīgi bez maz vai vienkārši rēķinies, ka atnāks Rainis un nolauzīs tev tās priedes. Jā. Rēķinies, ka tādā teritorijā tev ir paaugstināts risks, bet es nezinu, vai apdrošinātāji to zina. Bet mēs, speciālisti, to zinām. Tagad apdrošinātāji reāli zina. Es domāju, pirmdien viņš nočikos visiem kolēģiem. Man vēl piebalstams arī pa vējiem un meža zemju izmantošanu apbūvē. Tipisks piemērs bija gan rudenī, gan 2 gadus atpakaļ Kauguru jauniešu centrs. Tur viss bija ļoti labi redzams, bet arī bija paredzams. Un pa jautājumu, vai tas koks pie mājas ir labi vai slikti, vai labāk tomēr dzīvot mājā, kurā nav koku, ir vienkārši stāsts. Bija vētra. Man nolūza zars, iedūrās jumtā, iztaisīja jumtā caurumu. Bet kaimiņš, kur dzīvoja bez kokiem, kur nebija aizvējš, viņam jumtu noplēsa vispār. Tad kā ir labāk. Un runājot par to koku un par tām trupītēm, ja koksnē parādās jau kaut kādi dobumiņi, trupītes, tā ir daudz dzīvokļu māja, tur kas tik tur nedzīvo. Bet, ja skatāmies pamatskolas izglītību, mācījāmies visi mēs fiziku. Truba stāv tieši tikpat labi, cik cilindrs. Viss atkarīgs no trubas sieniņa biezuma. Un manā skatījumā ir tāpēc svarīgi šos kokus veikt koka novērtējumu. Un arborists uzrakstīs slēdzienu par tā koka stāvokli, un pateiks, kā jūs teicāt, nē, šitais vēl var stāvēt. Jā, to viņš var pateikt, vadoties no savas pieredzes, un tādējādi koks paliks dzīvs. Apdrošinātāji arī būs priecīgi, jo tur ir koka slēdziens, ka arborists saka, ka tur viss būs ok. Un līdz ar to, redziet, jau 2 kompānijas atrada sadarbību, un tā mēs ejam tālāk. Bet tas bišķiņ izklausās arī no sērijas, no arboristi sev izdomā darbu, lai par atzinumiem vienkārši prasītu, Atvieglojums, teiksim, šī gadījumā arī. Labi. Es tikai tā pārbaudīju, jo skeptiskam latvietim arī jābūt manī, kā žurnālistā vienmēr. Bet te arī ir, vai tas speciāls, kas uzraksta atzinumu, ir arī apdrošinājis savu vārdu, savu teikto, vai viņam ir civiltiesiskā... Un diera gods. Tieši tā. Es varu sprēgāt ar saviem padomiem bārā pie katra aliņa, bet vai es par viņiem galvoju, vai es par viņiem atbildu? Tāds ir jautājums. Vai jūsu speciāls, ko jūs esat pieaicinājuši, atbildēs par saviem vārdiem, par savu rakstīto? Un vai viņš sevi ir apdrošinājis?
Jā, lūdzu. Te ir tas, ko es gribu papildināt par to sarunu. Veicot savu cilvēcisko apdrošināšanu, kā Arboris, es apdrošināšanas brokerim minēju par tādu lietu, kad es vēlos apdrošināt gadījumu, ja vēršās pret mani kā pret speciālistu pakalpojumu ņēmējs, kurš ir pateicis, nē, es tomēr šādi negribēju viņu redzēt. Tad es kā Arboris jau esmu ar savu skatījumu piegājis pie konkrētā kokauga, varbūt sabojājis viņa skatījumā šo te kokauga vērtību, bet mana polise sedz šos manas izdevumus. Tad klients vēršās pret mani un man apdrošinātājs... Tas ir starp jums, bet kas ir par mani, man ir jāzina, cik garš, es zinu, ka koki mainās, trupi parādās, bet neaiziet. Cik garš ir atzinums kopš atzinuma došanas dienas? 5 gadi? Es varbūt bišķiņ atkāpšu atpakaļ. Mēs runājam par papīru, par atzinumu. Atzinums ir papīrs, ko koku vērtātājs Aigars Priede izsniedz šogad, 25. gada, kurš šodien marts ir? Aprīlis, 5. aprīlis. 5. ja? Izsniedz, jā. Viss, un cilvēks ieliek šo te dokumentu plauktā, viņam ir dokuments. Bet tas dokuments jau neuzlabo, nepasliktina koka dzīvotspēju tālāk. Es vēršu uzmanību uz to, ka šis koks, kuram ir dots atzinums, ar kuru ir kaut kas noticis vai grasās notikt, viņš ir jānovēro. Ir vajadzīgs tas vienkāršais monitorings. Un ļoti vienkārši piemērs, kad mēs sakopjam vai Arboris, jebkurš sakop koku, pirmais, ko viņš saka, es gribētu redzēt 3 līdz 5 gadu laikā, apsakot, redzēt, un tad pieņemsim lēmumu, ko darīt tālāk. Loģiski. Ir pēc šī te atzinuma saņemšanas cilvēkam ir jāuztur tā rūpe, kad tā kā automašīnai, reiz pa reizēm ir servisā kaut kas jāizdara. Pie zobārsta ir jāaiziet. Tanī brīdī, kad mūsu vecais tēvs ir atnācis no meža un iestādījis vagas galā, iespraudis kļavu, ozolu un liepu, mēs tikai tagad atjēdzamies kā mazbērni vai mazmazbērni, ka viņš ir liels. Šo gadu garumā nekas nav, faktiski pat acis nav augšā pacelts. Un tur izrādās ozols ir pilns ar sausiem zariem, kas krīt uz šķūnīšu jumtu, kas nedod Dievs kādam cilvēkam var uzkrist. Tā ir tā nelēma. Mēs redzam, koks liels, pilsētvidē, ārprāts tur vējš, viņš lūz zari, visi slikti. Kāpēc tas tā ir? Un tad tie ir tie mazie jautājumi, kas veido to kopumu, kur ir bilde, kur izgāzies koks. Kāpēc viņš ir izgāzies? Tas ir konkrēti, tā ir kapu ainava. Protams, tur ir abedījumi, tur rakšana, sakņu sistēmas ir pārcirs, un tas koks jau ir novājināts, un kaut kādā brīdī viņš vienkārši lūst. Var ar bezvējā. Labi, varbūt ir jautājumi tik tālu, cik mēs esam izrunājuši, visdrīzāk, lūdzu. Man ir sasāpējis jautājums par parkiem, apstādījumiem un kokiem pilsētvidē un suņu saimniekiem. Proti, tā kā neļaut sunītim pacelt kāju pie koka, tāda ideja ar likumu? Jā, tieši tā. Tāpēc, ka es pirms 2 dienām strādāju centrā, apzaļumoju, rūpējos, lai skaists zāliens, tiešām, lai skaisti ierīkotas dobes un koki, un nāk 10 suņu un izveidot tur suņu toaleti. Tātad, pirmkārt, kā jūs mērat to ģiftes pakāpi? Varbūt, ka suņa dabiskās vajadzības, es vienkārši domāju, vai mēs varam izglābt, ka visi suņi turpmāk neceļ kāju? Man liekas, ka vajadzētu izglītot suņu saimniekus, ka tas vispār viņi pat neiedomājas. Es aizrādu visiem, viņi pat neiedomājas, ka tur var nodarīt kaut kādu skādu, kaut kādu zaudējumu, kaut kādu nesmukumu. Man liekas, vajag izveidot nodevas, ka šobrīd nav nekādas nodevas par suņiem, suņu saimniekiem un izveidot pastaigu laukumus. Un vēl viens jautājums, cik ļoti ietekmē, cik lielas kokus ietekmē tas suņu diezgan ģiftīgais. Saprotams, tagad jau mazums kādu ģiftiņu vēl sēdās, tā jau čur arī ģifti, ne? Cik ģiftīgi ir tā lieta? Cik ģiftīgi es nezinu, bet ir starp citu nodevas, kas ir jāmaksā katru gadu mums par saviem kaķiem un suņiem. Bet vai kāds viņas iekasē? Jā, ir noteikumi. Saka, jā, 70 centi pa suni. Labi, tas ir viens. Otrs, mēs individuāli katrs, kas strādājam ārā, ļoti cīnāmies. Mūsu konusi tiek apturēti. Visa zara čupas un viss pārējais mūsu bieži vien pat ir bijis tā, kad ekipējums soma stāv un nāk cilvēks ar savu suni un ļoti pretīgi. Mēs individuāli katru bez maz vai ar to pašu mietu viņus mācam. Bet tā ir
Globāli, manuprāt, neiespējami, jo arī mājas iedzīvotāji... Paga. Pirms 20 gadiem neviens nepiebremzēja pie gājēju pārējām. Šodien piebremzē kā traks. Šis ir globāli iespējams. Tas ir kultūras jautājums, ko jūs uzrunājat faktiski, un tad arī ģiftas. Kāpēc neiespējams? Kā jums liktos? Jo no vienas puses, ja mēs tik ļoti pilsētvidē šo koku, paskat kā Beļģijā, izskatās pēc lēvenes, ja? Holanda, bet tuvu, jā. Holanda. Tātad te ir, paskat, 17 onkoļi sarkanās vestītēs apbrīno koku. Tātad viņš ir laikam tur ilgi audzis un pilsētvidē varbūt vienīgais uz tās ielas, ja? Tātad ir vērts tiem suņiem likt nečurāt uz šī koka, bet uz tramvajstāba. Man liekas, ātrāk būs mums pašiem sevi izaudzināt un nomainīties paaudzēm, tāpat kā par atkritumu šķirošanu. Vēl joprojām vecie cilvēki knapi šķiro, bet jaunās paaudzes tie visi hipsteri, visi jau šķiro un taisa mazās komposta kaudzītes. Tikko atmiņā atnācis, kā es ar meitu šorīt pirms braukšanas plosījos, ka suns ir jāizved. Es domāju, visi tie hipsteri, viņi pat neizved to suni ārā, visi čurā istabā. Kur tu vēl uz koka? Es domāju, ka, jā, papildinot šo te jautājumu, tas ir cilvēka ētikas jautājums. Ir cilvēks, suņu saimnieks, kas varbūt to suni nemaz nepaskatīsies, kur viņš un ko dara. Bet ir saimnieki, kas ļoti strikti to skatās un ievēro. Protams, arī tādā pašā... Bet tagad ar ētiku un ierosinājumu bija, vai jūs, arboristi mīļie, mestos kundzes frakcijā, ka mēs, principā, pieprasam, ka Rīgas mērs pirms nākamajām vēlēšanām viegli paprasīt. Vilni ķersi, ja gribi manu balsi, tad davai nosaka šitādu likumu, ka nedrīkst čurāt uz koku. Ja jūs esat nopietna biedrība, varbūt varam virzīt kopā šo viedokli un iet un vienkārši... Kopā? Te jūs arī esat kādā biedrībā? Nē, es neesmu biedrībā. Iestājieties. Jūs ņems? Varbūt ņems, jā. Ainavu arhitektu varbūt ņems. Ainavu arhitektu mums ir nepieciešams. Ar atplestām rokām rakstiet iesniegumu. Es pilnīgi piekrītu, jo man ir pilnīgi riebjas, teiksim tā, jo mēs sabiedriskajās telpās regulāri strādājam un visur ejam, un mums pirms sākam darbu ir jānotīra bez maz vai lauks, lai mēs pēc tam savus aprīkojumus un savus kājas nesasmērētu. Visur vajadzētu būt miskastēm, bet vai Rīgā, vai kaut kādās citās pilsētās, ja mēs pārējam pa kvartālu, vai mēs atrodam miskas, kur vismaz kaut vai... Topošajā Eiropas kultūras galvaspilsētā Liepājā ir. Tas uz šo brīdi būs droši vien, kamēr esam galvaspilsētā. Jā, bet mēs varam sev paprasīt. Ja kaimiņu pilsētā ir un mums nav, tad mēs esam bišķiņ lunāti vai atpalicēji vai kaut kas tāds, vai ne? Tā kā... Labi, interesanta tēma, vēl kāda tēma, kas... Es pielikšu vēl klāt par to, jo bija jautājums arī, cik viņš ir indīgs, tas špricējums. Ir indīgs. Īpaši zamajiem skujiņiem viņš ļoti nepatīk. Taču, jā, šeit viss lielākā bēda ir tā, ka sabiedrības izglītošana, gribēšana to darīt, jo Eiropas dienvidu valstīs ir arī ar likumu... Izdos likums, ja tavs sunīts trāpīja uz koku, tu paņem ūdens pudeli un tu viņu atšķaidi. Jā, bet tur tas ir likums. Pie mums tas, kas nav rakstīts likuma grāmatā vai akmenī iecirsts, diemžēl tas nestrādā. Varbūt ir atsevišķa sabiedrības daļa, kas tā cenšas darīt, bet lielākā daļa pat kaudzītas nesavāc. Tā kā jā, tā ir sāpe nopietna ne tikai mums arboristiem, bet arī visiem citiem. Es gribu ar jums tagad, ja nav citi jautājumi, parunāt par lietu, kur mēs cienam to, kā ir bijis, un vai mēs vienmēr pareizi darām, kad mēs, piemēram, diskusijā par alejām, kas tagad ir modīga diskusija valstī, dažreiz liekas, ka savs štuks tomēr ir, kad brauc ar ratiem, tad vajadzēja šaurākus ceļus, kad brauc ar mašīnām un vēl smagajiem baļķvedējiem un vēl kaut ko, tad, un bez maz vai tā kā rodas attaisnojums, es nezinu, reku aleja ielece, bet šitā ir pastaigu aleja Holandē, tad jūs sakat, ja? Labi, skaisti Holandas aleja, bet tas ir cilvēkiem, kur iet, bet tad, kad ir jābrauc ar lielām mašīnām, gadsimts ir nomainījies, vēl kaut kas, tad puse no alejas tā kreisā puse jānozāģē, otra jāatstāja, vai pastādam jauno aleju tai pašā vietā, bet platāk, vai kur tur ir tas vispār diskusija objekts? Tas ir tā savstarpējā diskusija nepieciešama. Kā jau tā kolēģi runāja, ir saruna vajadzīga. Pirms mēs kaut ko ideiski darām, ir vajadzīga saruna. Un Latvijā ir ļoti daudz piemēru, kur alejas ir saglabātas,
arī vecās salējas uz muižām un arī lielceļu malās esošās salējas. Vienkārši elementāri vai nu atpērkot, vai nu rezervējot valstiski šīs te zemes blakus salējām un izveidojot šos te ceļus, autoceļus. Dzīves piemērs šosei Rīga-Tallina bišķiņ pirms Salatsgrīvas. Ceļš tika pārbūvēts citā vietā un alejas saglabāta. Ja? Mans mīļākais ceļš Ogre ērgļi, ļoti daudzas vietas ir vienkārši iznestas ārpus vecajiem ozolu stādījumiem. Un tie ozoli nav sasējušies tāpat vien. Tur kāds ir savā laikā kaut kādu pīci, kur iemetis iekšā ceļa malā, bet tas ceļš, lai izmainītu līkumu, lai varbūt visticamāk iztaisnot līkumu, ja? Bet ir sanācis tā, kā ir sanācis, un beigās ir tādas smukas ozola alejas fragmentāri saglabāts. Tā kā risinājumi ir daudz un dažādi. Ja? Protams, kad ir nepieciešams pie katra īpašuma piebraukt ar vislielāko traktoru, ar vislielāko baļķvedēju, ar vislielāko mašīnu, bet varbūt tomēr paskatīties un veidot to piebraucamo ceļu vai gradēt to ceļu noslodzi tā, lai tās alejas tomēr tiktu saglabāts. Jo pa visiem aleju ceļiem mums kaut kur ir jātiek. Un jūs paši sākāt ar tām vērtībām, ko šī aleja dod mazajiem par zvēriņiem, jaunajai paaudzei, kura nezin, tā tad ēna vasarā. Tas ir tikai viens maziņš. Tas ir kā Aigars... Bet kāpēc? Jo viens otrs teiks, pagā. Jā. Kā tu tagad man saki ceļu apkārt? Tu zini, cik tas maksā? Protams, tas maksā lielu naudu, bet tas viens solitēras koks, kas aug šosejas malā, pieņemsim, mēs redzam Zemgalis, atvainojos, dzīves piemērs. Mums ir lauksaimniecības zemes un kaut kur tālumā ir mežs. Mums ir ceļš, kas ved uz Bausku un 5 koki ceļa malā. Un pēc tam mums otrā pusē atkal pavarās lauks, un tālāk ir meža masīvs. Lai tas mazais organisms nokļūtu, migrētu no viena ceļa masīva uz otru ceļa masīvu, viņam ir vajadzīgs pieturas punkts. Tāpatās kā putnam pārlidojot jūru, ir vajadzīgs kuģis, kur apsēsties un atpūsties. Un tas mazais ķērpīts, mazā šūniņa, kas tur kaut kur pārmigrē no viena meža masīva uz otru, viņam ir vajadzīgs tas viens solitērais koks. Un tur, kā Aigars teica, tur ir miljons, tā ir kopmītne, tas ir... Prātam neaptveram, cik tur daudz dzīves radības dzīvo iekšā. Un šis te viens solitērais koks, diemžēl, nereti arī kāds BMW aptinās ap viņu, diemžēl. Viņš ir nepieciešams. Tāpēc, un nerunājot jau par alejām, tur ir vēl cits tās Daiga papildināt. Es gribēju papildināt ne tikai dabas vērtības, tas ir. Tā ir kultūra, tā ir mūsu kultūra vēsture, starp citu. Un... Nākamais arī mums ir ceļa satiksmes drošības noteikumi, ceļa zīmes, 30 ceļa zīme, ceļa sašaurinājums vai uzmanību kaut kādas bīstamības. Tas viss ir izmantojams un realizējams tajās vietās, kur nevar pārbūvēt to ceļu blakus vai sabiedrība nepieļauj, ka nozāģē tos kokus. Tas ir tāds viens un... Es gribēju kaut ko vēl pieminēt. Par to vērtību tām alejām, kur es gandrīz tā kā aicinātu jūs kā asociāciju mazliet tādu atgādināt par vērtību sarakstu. Ne kā par baušļiem, ja? Jo tos jau mēs visi zinām un ievērojam, protams, mēs jau negrēkojam nekad. Bet man liekas, ka tā skolas bērnu līmenī, lai kāds varētu pateikt, ka vienkārši smuki un vēl kaut kāds labums ir, var tā sabiedrība? Kurš vēl var pateikt daudz? Vēl bez vārda smuki aleja? Ko vēl aleja dod sabiedrībā? Ja mēs te cīnamies par šito tēmu, laikam mums tas vairāk ir vērtība, mēs par to runājam, bet paplašinamies uz Latvijas 2 miljoniem iedzīvotāju, cik daudz tagad varēs man apkārtnē pateikt, ko tā aleja vēl dod? Tā ir smuka, tas jau ir diezgan daudz. Protams, ka ir smuka. Tas jau ir ļoti svētīgi. Atceramies arī to, ka neviens koks nav uzskrējis arī mašīnai virsū. Un ir tas, kad tas... Nereti mums ir alejas taisnī Grants ceļa malā. Ja? Tas ir Grants ceļa izkalšana. Bieži vien vasaras sezonas laikā ir putekļi drausmīgs. Un jebkurš koks ceļa malā, jebkurš koks mums dārzā, jebkura ābelīte 30-gadīga, 20-gadīga mums dārzā dod to vienkāršo valgumu. Jo te bija mums slaidos fotogrāfija, viens parks ar sabojātu koku un soliņu apkārt. Arī ko ir, ja? Šis ir sabojāts koks? Ne šī bilde, bet šis koks bija, tad Daiga pašķirs tūlītās. Jā, bija šī tālāk.
Nu, dzīves piemērs. Šitien. Jā. Šī brīdī šis soliņš vai kaut kādā atpūtas vieta konkrētajā vietā ir bezjēdzīga. Jo pensionārs nevar apsēsties, jo viņam nav valguma. Karstā vasaras dienā plus 25. Māte ar bērnu ratiņiem tur nesēdēs, jo vasarā, tur nav ēna, tur nav nekas. Savukārt, ja mums ir šis te koks, viņš dod valgumu, viņš dod aizvēju, viņš dod mitrumu, kas ir nepieciešams apkārtējai. Ja? Man ir dzīves piemērs, ka man laukos pie mājas nozāģēja lielu kļavu. Nozāģēja arī bērzu, kas blakus ir, jo traucēja. Acīm redzot, cilvēkiem traucē. Un kas parādījās, nākošajā gadā mēs rijām putekļus. Līdz brīdim, kad tomēr kaut kāda asfalta veidīgi tur uzlēja virsū. Tad šī te kļava, kas ražo nenormāli daudz skābekļu ar savu lapu masu, ja, viņi dod to valgumu, kas ir nepieciešams karstās vasaras dienās. Un tās karstās vasaras dienas mums paliks arvien vairāk un vairāk. Klausies, savādāk būs liels pieprasījums pēc kondicionieriem. Šis ir lētāk. Koks ir lētāks nekā kondicionieris un elektrības patēriņš, ko viņš ražos vasarā, kad mums ir tās svēlmes. Neizliksimies, ka šis nav par mums. Es zinu, ka es Horvātijā kādreiz pirms 10 gadiem filmēju tādus sižetus, kā viņi var tā kā energoefektivitāti, un tad tiešām koks, ko vecvectēvs bija iestādījis mājas pareizajā stūrī, viņiem deva nesalīdzināmi labāku temperatūru Horvātijā, ja, kur ir kas pa sauli. Labi, es par vienu citu lietu, es tagad uzlieku psihais zaļais kaimiņš. Vienkārši uzlikšu tādu cepuri. Man tagad uz ielas ir vienu liepiņu sabombardēja karš, otru ceļu būvējot. Tur sakņa nākamajā kaut kādā. Es tagad skatos, klausies, bet tiešām pirms 100 gadiem te bija skaista liepa aleja uz tās ielas. Es eju uz pilsētas domi. Lūdzu, aprakstiet manu vispār rīcību. Man vajag, lai atpakaļ tādā pašā sekvencē, kā tur tās liepas ir augušas, jo rekur uz ielas viņas vēl dažās vietās turpinās, saliekam jaunas. Es saprotu, ka tās mazās vēl ilgi neizskatīsies pēc tām vecajām, bet lūdzu saliek. Jā, es zinu, ka tur Latelekom vādi tika rakti, jā, es zinu, ka tur ir jauni kaut kādi pazemes ūdeņi un ko, bet man vajag tur atpakaļ koku. Un tas, ko man pilsētas doma sarunā saka, ir ok, es zinu, es neteikšu jums, kurā mājā, bet jums kaimiņos dzīvo 2 idioti, kas teica, ka vispār lūdzu novāciet, projektējot šo jauno ceļu, visas tās fakinās liepas, jo baigi jāgrāb lapas. Un vēl kaut kādas citas lietas. Tātad, kurā brīdī, lai nesaietu 2 kaimiņi viens otram, nenokurnātu šķūnīti naktī aiz atriebības, kā lai kur ir manas tiesības, kur ir manas prasības un kādas vispār ir tās vērtības, ka es gribu visu pa vecam atjaunot. Jo var jau būt, ka ir ok arī domāšana, ka novācam tās vecās. Un stādam to jau mums jauns ceļš, Eiropa, turisms, visam jāskatās skaisti, pilsētu vidi, visi grib būt ievēlēti, galvenajam laukumam un ceļam ir jābūt skaistam, ar bruģīti vēlams un vēl kaut kādas visādas šitās te, kas nāk mūsdienu cilvēkam ārā, ja, tie vipendroni. Katrai pilsētai vajag, vai ne to? Un tad ir tāda, un es runāju par parastu ielu, es nerunāju par galveno laukumu, kur būs pilsētas krutākā strūklaka. Redz, es atkal pieskāršos pie tās diskusijas. Pirmām kārtām ir jāmēģina jebkurā gadījumā ar šo te trako kaimiņu aprunāties, jo ir tā patiesība, ka manas tiesības beidzās tur, kur sākās tavas tiesības. Mēs nedrīkstam pārkāpt viens otru tiesībām pāri, jo tad jau sākās neatgriezniskais. Tāpēc ir nepieciešama tas vidusceļš ir jāmeklē jebkurā gadījumā. Stādīt jaunas liepiņas, ok, mēs ļoti labi saprotam, varbūt var atkāpties no esošā salē līnijas, jo mēs saprotam, pēc 30, 50, 80 gadiem tās vecās liepas tur nebūs. Tur būs tās, ko mēs stādīsim. Un tad varbūt padomāt jau uz priekšu, nevis stādīt vienā rindā, varbūt tur patās par to pašu trasi, zinot, ka tur pēc 20 gadiem būs cits ceļš. Stādīt jau varbūt rindu tālāk. Bet tas kompromiss ir jāmeklē. Arī ar trakiem kaimiņiem var atrast kompromisu. Arī ar zaļiem kaimiņiem, jo radikāls ir arī zaļš. Un ja ir radikāls zaļš, tas arī slikti. Tomēr. Nākamais arī ir, varbūt vienkārši ekonomiski ir jāparēķina. Bieži vien cilvēki saprot tikai dolāru zīmes, bez maz vai eiro zīmes. Līdz ar to tas ekonomiskais pamatojums. Ka, ja mēs parādām faktus, kādu labumu, piemēram, tie lielie koki dod, kādu ekoloģisko un sociālo un kādu tie mazie koki dos, un kādi ir ieguldījumi
naudiski ieguldījumi veco koku un kāda ir jaunos kokos, tad iespējams varbūt trakais zaļais piekāpsies radikālajiem, kas grib visu nozāģēt nos, vai arī viņi satiksies kaut kur vidusceļā. Ja ekonomiski mēs tam visam sākam pieiet, tad mēs sākam jau racionālāk domāt nedaudz. Labi, tad vēl viens jautājums no šīs pašas tēmas. Jūs visi esat gājuši cauri tulīt Basteikalnam. Un, ja es paskatos pēdējo grāmatu par Rīgas apstādījumiem, par Kūfalda visiem tiem plānojumiem, tad līdzīgi tā kā varbūt mēs bišķiņ vēl varam redzēt kaut ko, pirms 10 gadiem bija vieglāk redzēt, teiksim, Rundāls pils stādījumos, dārs no jauna, ja? Glauns, franču dārs, un mēs redzam, cik ilgi pagāja kopš tur starp stādījumu, un tagad brauc turisti, un tagad ir piķis, un tagad atkal ir kā bija toreiz Bīrona laikā. Līdzīgi ir ar to Rīgas centra apstādījumu. Piedodiet, pagājušajos pāris gados es tur šitik malkas sazagos. Vienkārši tāpēc, ka tur bija tādi postījumi pēc jebkuras pat ne vētras. Tātad tie lielie koki ir pārauguši. Daudzos arī parkos un vēl kaut kur. Tad, kad stādīja bija savs plāns, piedodiet, bet ja es paņemu līdzību no koku augšanas pamācības, ko meža kungi saka, ka priedi pie 70 gadiem vairs nav produktīvi un stādam jaunus, tīri. Es saprotu, ka arboristiem ir cita loģika. Jūs runājat par pilsētas vidas iegūmiem, par to, bet pienāks viens mirklis pēc kaut kādiem laikiem, kad mums par šito būs jārunā, jo viņi dabiski izravēsies to koki. Un tad mums tā ainava būs vecie, kas vēl ir izdzīvojuši. Un tie jaunie, kurus mēs varējām iestādīt jau tagad, draugi, nevis pēc 10 gadiem, kad pavisam būs cauri zobi. Tieši tā. Ko daram? Mūsu uzskats ir tas, ka nav tā, ka arborists ir tikai traki zaļais. Arborists un kokkopja un tā zaļā cilvēka, tā filozofija arī tā, ka ir jāatjauno. Ir jāatjauno tā pilsētu vide, ir jāuztur arī ilgtermiņam. Mēs nevaram dzīvot tikai tāpēc, ka mēs dzīvojam tagad un mums ir 100-gadīgi koki apkārt un mums visi ļoti labi. Pēc 50 vai 100 gadiem nebūs tev koku vairāk, ja, kas tagad ir 100-gadīgi vai 200-gadīgi. Tāpēc šī brīdī ir jādomā arī par to loģisko pēstecību, par to koku auga stādīšanu tagad. Bet nav jau nekāda jēga viņu bakstīt iekšā jebkur. Tad tas ir no pilsētu vidas, no ainava arhitektiem ir jānāk tai domai, un ainava arhitekti jau var pie tā strādā, kā atjaunot šo te pilsētas stādījumu. Kādos procentos mēs runājam, piemēram, ja cilvēki, ja koks aug 70, laikam vairāk, ja sanāk parkos tomēr ilgāk kaut kādu. Pāri pa 100. Jā, bet es mēģinu to proporciju atrast, cik gadā no 100 parkā esošiem kokiem pie nosacījuma, kad tur viens ir jāizretina objektīvi, man ir jāiestāda 2 vietā, vai man ir tīri, lai vides aktīvisti būtu apbruņojušies ar arboristu ieteikumiem tad, kad diskutēs ar saviem pašvaldību onkoļiem. Kāds ņemt arī vērā arboristu ieteikumus bieži vien. Labi, aicināsim jūs uz tām aktīvistu sanāksmēm. Bet es, piemēram, šādu jautājumu uzdevu Rīgas domai, kāpēc viņi ielu malās sastāda ik pa 5 metri vai pat mazāk tik daudz liepas. Liepas izaug milzīgas, ja mēs iedomājamies liepa par... Tur taču tas suns nočurās, neizaugs tā liepa. Tur jau tā lieta, viņi stāda tik daudz un tik tuvu vienotrai, jo viņi paredz, ka katra otrā vismaz aizies bojā. Johaidī. Labi, un vēl sāls, tad, kad tīra ielas, ielu malas ir, man liekas, atsevišķa pasaule, vai ne? Mašīnas un viss pārējais. Vienkārši vandālisms arī ir, atceramies tādas lietas. Bet īstenībā vismaz es varu runāt par Rīgas dārziem un parkiem, ko es esmu ievērojusi, kā pastaigājoties pa pilsētu, viņi stāda. Un nopietni daudz stāda. Jā, es arī pamanīju, jā. Vai tas ir pēdējo 5 gadu laikā vai kā? Lūdzu, piedod, ka es tev kaitinu. Bet tā ir realitāte pilsētā, tas tā neiztiksim. Bet stāda. Piemēram, Ogres pašvaldībā esmu jautājis arī cilvēkiem parastajiem, kas garām iet, viņi to koku uzskata par pašsaprotamu, kāpēc vispār par viņu būtu jārunā. Kāpēc nevar zāģēt nost viņu, kāpēc būtu kaut kas jāstādā? Mums taču jāstāda, ja mums viņi ir pilns tur. Viņi to uztver pārāk pašsaprotamu. Jā, bet Ogrē ir diezgan daudz arī tādas, ko mēs saukt privātā apbūve. Un man liekas, ka cilvēks, kas dzīvo privātās apbūves ciematā,
ja tas koks ir manā teritorijā, tas ir mans koks. Un tad, ja vēl būvvalde vai kas grib vēl kaut ko regulēt un vēl prasīt naudu par zāģēšanas atļauju, kas vēl nebūs? Man jautājums ir, kā šito atrisināt? Man tieši šonedēļ bija ar jaunajiem arboristiem diskusija. Viņi jautāja, kāpēc man būtu ar kādu vispār jāsaskaņo, kad es savu koku, sava tēva stādīto koku vispār varētu nocirst un vēl maksāt kādam par to. Jo, lai nocirstu koku, mums ir jāsamaksā ciršanas atļaujas šī naudiņa, kas ir kompensācija zaļās mazas zaudēšanai. Tas absurds parastajam pelēkajam mirstīgajam cilvēkam ir nesaprotams. Bet tajā pašā laikā, vai mēs visi nepatērējam skābekli? Tu tā no tāda... Tad mums vajadzētu maksāt skābekļa nodokli arī. Tāpat kā tur govju gāzu nodoklis bija Dānijā. Jā. Tad mēs vajadzētu skābekļa nodokli, jo skābekļa patērējam visu. Ja tu nozāģēsi savu koku, viņš veids funkciju mums visiem. Tad vai tu pārstās elpot? Labi. Tūlīt būs reakcija, lūdzu. Bet tad varbūt, kad ja es savā īpašumā pilsētā iestādu kādu koku, varbūt tad tai pilsētai man vajadzētu kaut kādu nomas maksiņu maksāt par skābeklīti. Īpašuma nodokļu atvieglojumi. Jā, bet pēc cik gadiem, jo tas koks jau sākumā tur maz tās lapiņas, ne? Bet tā vismaz varētu veicināt esošo lielo koku saglabāšanu. Par diškokiem jau draugi, varētu atrast. mēs lieliski zinām, ka pat dabas liegumi, kas ir meža īpašniekiem Latvijā, patiesībā netiek maksāti, jo nav no kā maksāt. Teorētiski ir likums, bet nav reālās naudas, kas seko. Meža īpašnieku biedrība par šito runā jau pēdējos 300 gadus un tikai runā. Nesaņem. Attiecīgi, šitajā diskusijā, kā būtu, ja būtu, mums apsit Haimārs ir jāpērk. Mēs nevaram tagad par kokiem maksāt kompensāciju. Es atvainojos par salīdzinājumu, bet vajag tagad Haimāru nopirkt tuvākajiem gadiem. Labi, vēl jautājumi diskusijai, kaut kāda doma, kas izauga, kaut kāda nepiekrišana, dusma, emocija, kāds grib mest ar koku, ar kādu labāk mest ar cietu. Nākamo jautājumu es varu mazliet piebilst par to, cik daudz koku aiziet bojā pilsētā un par to iestādīšanu. Mazīši komentāri. Proporcionāli, jā. Normāli parasti ir tā, ka vidēji 3 līdz 4%, 2 līdz 4% pilsētu vidēji katru gadu koki iet bojā. To atsevišķi pašvaldības tiešām cenšas aizstāt ar jaunu koku iestādīšanu, it kā, lai nomainītu, atjaunotu zaudējumu, taču, kā jau Daiga minēja, kad lielākā daļa šie darbi tiek veikti, diemžēl, ķeksīšu pēc. Nav jēga iestādīt 100 kokus un pateikt, tur tāpat pusi nomirst. Es labāk iestādu 30, bet to atlikušo naudas iegūtu koka apsaimniekošanā, pareizā laistīšanā, kopšanā, stumbra aizsargu izvietošanā. Koka laistīšana. Kurš mežā laista koku? Dievs? Neiet runa par mežu. Runa par bet izstāstiet man, cik tas ir proporcionāli nopietni. Tikai ieaugšanas mirklī. Es arī pamanīju tos jancīgos zaļos maisus tagad Rīgā. Viņi ir pilni ar ūdeni un lēnām pilina, ja? Rasināšanas metode. Vienkārši ir, tāds dīvains uzskats, priekš kam koku laistīt. Mežā viņš tā kaut pats. Jā, mežā viņš tur iesējās no sēkliņas, un ja viņš tiek cauri ēnai, viņš izdzīvos. Un arī mitrumu viņš tur dabūs. Pilsētvidē, kur visapkārt ir akmeņi, asfalti, bruģi, ēkas, sienas, caurvējš, kas visu kaltē, ūdens nav. Iedomājieties Baronu ielu, pieņemsim, Valdemāra ielu. Vēl sliktāk ir Valdemāra, kur ir tādas kastes, kurās teorētiski kaut koki. Tā ir kaste. Liekas, ka kaste, bet tur ir koks cietumā, jo viņam ierobežota telpa. Īsti nav, kur aizlaist pat sakņu sistēmu, jo viss riņķī ir asfalts. Un viņš aug nelielā kvadrātiņā, kurā arī līdz gruntsūdeņiem viņam tikti ļoti grūti. Tur šī viss pilsētas slānis. Jā, arī būvobjektos, kur mēs rokam tiešā koku tuvumā, koki ir jālaista. Ja mēs to nedaram, mēs radām tīšu bojājumu. Kā starp citu, koks jau nesaka priekšā puķīti novīs, tad aizmirs aplaistīt, uzreiz tā kā skrien un viņa atdzīvojas. Kā koks pasaka, ka viņam ir pamaz? Lapu koks visticamāk novītinās lapas vai nobirdinās lapas. Tā kā pavisam, ja, tad jāsagaida. Jā. Koka pirmā reakcija lapu kokam ir līdz, ko viņam trūkst ūdens, viņš atbrīvojās no lapu virsmas, kas caur kuru ļoti liels ūdens daudzums iztvaiko. Tas normāli izmēra koks dienā apmēram patērē 150 līdz 500 litrus ūdens. Tie ir 50 spaiņi. 500 litru ūdens ir 50 spaiņi.
Paklau. Tik daudz es nevaru. Man, kāds ūdens rēķins būs? Jā, bet ja paskatās, cik daudz pašvaldības tērē ūdeni, laistot vasaras puķus. Visus puķpodus, visas apstādījumus tikai ar puķiem viņi konstanti apsaimnieko, laista, apčubina, aprušina, samēslo, bet viņas pēc tam rudenī aiziet uz kompostkaudzi. Koks kalpo mums vairākus 10 gadus. Pats teica 70 gadi kā mežoniekam. Tik interesanti, ja tā iepriekšējā dārzniece runātāja, kas no tā nauda pelna būtu palikusi, nevis aizgājis pusdienās, ka tagad būtu ģiftīga saruna. Jo koku mums pēc iesādīšanas reāli pirmos pāris gadus vajag salaist, un tad liekamies mierā. Viņš pats tiks galā. Vasaras puķis, sīpolu puķis. Tas ir tas pats, kā rudzu audzētāji diskutēja ar meža audzētājiem no tā 1 hektāra, kurš vairāk izceļ. Patiesībā beigās 100 gadu griezumā tikpat. Jo tā atraudzība 100 gadu griezumā tikpat. Labi, es dzirdu argumentu, bet gluži aiziet līdz tādai pakāpei, ka pilsētā ir dienests, kurš tos 500 litrus uzgāž, jau mēs laikam tuvākajā laikā. Ārpakalpojums. Nē, labi, jūs atrastu, kā to ārpakalpot. Bet es domāju, ka mēs neesam stadijā, kurā sabiedrība ir gatava maksāt pat par to. Es iedomājos Rīgas dārzi un parki, tos onkoliņus katru dienu ar traktoriem. Varētu no Daugavas ņemt to ūdeni. Nē, šobrīd jau tas notiek. Rīga, Rīgai ir ārpakalpojums, viņiem bijuši iepirkumi uz koku laistīšanu, bet uz jauno koku, ne jau uz veco. Kamēr ieaugās. Jā, tieši tā, pirmos 5 gadus viņi laistīs. Tātad braukā no kanāla, no Daugavas, no Jūglas ezera. Viņiem ir vietas, kur ņemt ūdeni, tāpat kā ugunsdzēsējiem, vai tie paši hidranti un tam līdzīgi. Pēc tam braukā un laista viņus. Protams, ir arī bijis aicinājums sabiedrība, lūdzu, pati arī dariet to. Veikala. Sabiedrība izved sunīt, viņi domā, ka un ar to pietiek salaistīšanai. Vai ne? Tur jau tā lieta, ka mūsu sabiedrība, tu minēji to, ka, piemēram, Ogres gadījums, kurā es dzīvoju jau 25 gadu. Redzēji, tas viens bija Ogres koks, te bildītē patiniet. Jā, tas bija Ogrē. Diemžēl viņam ir diezgan klājas slikti, un viņi ir 2 koki vai pat 3, ja nemaldos, vienā vainagā. Bet mums ir tā sabiedrības izpratne par to, ka mēs dzīvojam, arī liela daļa dzīvojam daudz dzīvokļu mājās. Ļoti liela daļa. Un kas notiek ar daudz dzīvokļu māju? Mēs ienākam kāpņu telpā, labākā gadījumā mēs paceļam papīrīt, varbūt kādam bērnam končs ir izkrits, bet otram papīrītim mēs paēdam garām, uzbraucam ar liftu uz 8. stāvu, atslēdzam durvis, aizslēdzamies sevis durvis un viss. Un tā ir mūsu māja. Un mums ir pilnīgi vienalga, kas notiek 9 stāvu vai 5 stāvu mājas pagalmā. Mēs neejam aizrādīt suņu saimniekam, kas čurina un kakina sunīti kaut kādā apstādījuma dombē. Mēs neapčubinam kaut kādu košumu krūmu. Es velku uz to, ka mēs tik daudz tērējam laiku cīnīties pret, ka mēs esam kaut kur palaiduši to garām, kad mums vajadzētu cīnīties par. Un to par cīņu mēs varam iesākt katrs ar sevi. Nokāpt zemē no savu 3. stāvu, iziet pagalmā, varbūt kādu koku apčubināt. Kungs prasīja, kāds mums ir, ja es iestādu pilsētvidē koku vai man pašvaldība dos kaut kādu kompensāciju. Es tur pilnīgi labu bildi redzu. Es investēju, iestādu, pieņemsim, 5 liepas vai 5 kokus, un eju pie pašvaldības. Es saku, kur es iestādīju pie savas mājas pagalmā, varbūt jūs man īpašumu nodokļu atlaidi varētu par to dot. Kaut elementāri. Kaut kas ir jāizdara, lai kaut ko prasītu. Tas ir tas message. Pilsētvides kopumā ir teorētiski tagad ir pieeja, ka cilvēki var rakstīt projektus, pašvaldībai ir jādara, jo tas ir iedzīvotāju griba, tie, man liekas, ir 5% no attīstības budžeta, kur saucamās iedzīvotāju padomes varētu to ietekmēt. Ir pašvaldības, kur iedzīvotāju padomi pat nav, jo vienkārši kūtrums ir visu varens, bet ir vietas, kur ar iedzīvotāju padomēm var dabūt pat apvedceļu. Aucē nesen, vai vecaucē, lielaucē, aizmirsu. Aucē nesen bija gadījums, kur cilvēki izsita pat no Latvijas valsts ceļiem, ne tikai no vietējās pašvaldības, ka tas viņu ceļš tur būs pirmkārt nevis tas, ko tur pašvaldība gribēja. Tātad ar iniciatīvu, vai jūs dzirdat šādas iniciatīvas grupas, kuras, tagad lielajā talkā esam apmežot
kādu pilsētas daļu, kas patiesībā ir labiekārtojums mūsu lielo māju apkārtnē. Jo kamēr tu runāji, pirmais, ko es iedomājos, lielās mājas apkārtnes iedzīvotājs, kurš nesen nopirka arī sievai, ne tikai sev mašīnu, mums jau tā ir maz, kur noparkot mašīnas. Un vēl viens kaimiņš kaut kādu koku tur iestādīs, kur faktiski vajadzēja nobērt asfaltu, lai varētu noparkoties normāli pie daudz dzīvokļu mājas. Jā, par tiem daudzdzīvokļu māju un 5-6 mašīnām uz ģimeni. Reizēm mēs paskatāmies, kas stāv pie tās mājas lejā. Tur ir otrs dzīvokļu vērtība. Ja? Parasti 2 reizes vairāk kā vērtība. 2 reizes vairāk. Tas varbūt ir cits stāsts. Protams, ja tev ir 2 mašīnas, tad domā, kur tu viņu liksi. Šķirties no sievas var, lai nebūtu otra mašīna jātur. Man ir 2 mašīnas, un es dzīvoju dzīvoklī Ogrē, un man ir viena mašīna stāv pie mājas, un otra es maksāju par stāvvietu. Es braucu uz maksas stāvvietu, lieku maksas stāvvietā, tāpēc, ka man nav pie mājas. Man ir 6 vietas mašīnām, un es nepiekritīšu. Labi, bet nopietni jūs jūtat, ka tuvākajā laikā šitas būs ievēlēšanas vai neievēlēšanas jautājums, vai pašvaldība man nobruģēs tur to ceļu un nocirtīs tos 7, pieņemsim, 40. gadā stādītos bērzus, tāpēc, ka, mašīnas ir objektīva problēma. Pilsētvides sakārtošanas projekti, ar kuriem mūsdienu deputāti kļūst par vēlreiz pārvēlētiem deputātiem, ir tieši par dzīvokļu māju iekšpagalmu labiekārtošanu. Nilam Ušakovam popularitāte cēlās, kad viņš runāja par iekšpagalmu bedrītēm un kļuva par Eiroparlamentu deputātu un aizbrauca. Es tā cerēju, ka viņš arī salabos manu iekšpagalmu, bet nē. Vai ne? Tu par viņu balsoji tiešām? Nē, tā kā viņš tik ilgi bija, es gaidīju, kad pienāks arī mūsu iekšpagalmu kārta, bet tā arī neatnāca. Jā, tā ir nopietna problēma stāvvietas pie mājām. Es esmu ķekaunieks, un patreiz Ķekavā notiek šausmu darbi. Bet, ja mēs sākam ar diskusiju, uzliekam to visu uz papīra, mēs varam saglabāt gan kokus, gan izveidot papildus stāvvietas, nebojājot koka dzīvotspēju. Paliek gan koks, gan stāvvieta. Tikai to visu vajag padomāt, kā to pareizi izdarīt, rast risinājumu. Jo nocērtot brutāli saknes, mēs tikai to koku sabojājam. Ātri vai vēl viņš būs jānozāģē. Protams, ja tā būs liepa, neviens zem tās liepas mašīnu likt negribēs. Īpaši vasarā, jā. Jā, tad visi lapu izsīdums, mašīnas ir šausmīgas, taču vienmēr pastāv iespēja, ja mēs stādām jaunas kokus pie jaunajos mikrorajonos, sugu daudzveidību ieviest, stādām citus kokus. Nestādām liepu. Paklausies par sugu daudzveidību, tu man uzjundīji. Es biju Ukrainā nesen un skatījos tur tos, ko jūs sakat, tur tos aizsargus pret, kad viņi pret vēju un pret visiem tiem zemes eroziju stāda tās papeles. Viss man bērnība pagāja mocoties ar papelēm. Šī ir invazīva suga, kur ievazāja Padomju Savienību, un mēs ienīstam Padomju Savienību, Ukraiņus nē. Jo vispār papeles ir no Ukrainas. Bet mēs reāli tās fakinās papeles. Pareizi, tās ir papeles. Vai es viņas ienīdīšu kopā ar visiem kaimiņiem, kas dzīvo pie šitām Maksims Rimī tām tur glabātuvēm. Kāpēc mēs, es nezinu, vai ir kaut kāds modes kliedziens šitajā? Padomu laikā bija invazīvā suga papeli, jo ātri aug. Forši. Atbrauc okupanti ar visām papelēm, kā man riebi. Tas bija mērķtiecīgi radīts. Tas nebija atbrauc okupanti ar papelēm, bet tas bija dēļ tā, kad tika masveidā būvēta rūpnieciskās zonas. Un tā bija Juglas teritorija, tā bija Ķengraka teritorija. Papeli ir atraudzīga, bet man bija palēmējies, es rakstīju kursa darbu vai kā. Man pasniedzējs Lapiņkungs varbūt atcerās. Kad es izvilku tēmu par papelēm, un viens, kas man iekrita atmiņā ļoti zīmīgi, kad pieaugus papela spēja dienaktī saražot skābekli, kas ir nepieciešams 4 cilvēkiem. Tas ir tā kā vairāk nekā normāls koks? Jā. Viņa ļoti atdod skābekli. Bet tajā laikā tā rūpnieciskā attīstība bija tik nenormālos tempos gājusi priekš, ka viss kokaudzētājs Padomju Savienībā sāka jukt un nespēja piegādāt vīrišķās sugas papeles. Jo viņas vairojas tikai caur divas. Jā, vairojās no 2 sugām un pulkojās sievišķās sugas.
Pūkains meitenes, protams, mums patīk džekiem, bet es par invazīvām sugām vai varbūt arī ar modes kliedzienu kopā. Varbūt, ka jums ir, ieteikums, varbūt kaut kāda vienkārši, ka klimata pārmaiņa rezultātā ir sugas, kuras tagad jau augtu, nevis izsaltu šeit. Mēs varam paplašināt. Ir arī, es nezinu, vai vienmēr vajag palmu redzēt Doma laukumā iestādīt, nē, laikam, bet tomēr, varbūt mums bišķiņi radoši, plašāk ir jāsāk domāt, vai arī principi pēc sastāda mozols, jo te ir Latvija. Papeļu vietā, vai viss? To visu mēs varam darīt, jā. Sugas vienmēr mēs varam atrast, bet, ja runa pa papelēm, arī nav mans mīļākais koks. Man vienmēr ir bijis teiciens, laba papele ir gar zemi papele, jā. Bet, jā, tad, kad viņas stādīja, tas bija tāda nepieciešamība, ka tos mikrorajonus vajadzēja ātri, strauji apzaļumot. Viņš bija ļoti strauji ātraudzīgs, ļoti daudz skābekla ražoja. Bet aizmirst vienu lietu, kad papelē pilsētu vidē mūžu garums ir 40-50 gadi. Viņš bija jāmaina nost pret citām vai pret citiem kokiem. Vai tad, kuriem? Pasaki kā cilvēks, kas kaut ko saprot, pret kuri ir labākie? Tātad liepa tev nepatīk, jo izsvīst, papeli tev nepatīk, jo bērnības trauma. Iedod man, kas ir skaists koks, un laikam ir atšķirība, ja? Koks atsevišķi, kaut kur parkā, un koks tādā alejā gar trolejbusu. Jā, katram kokam, protams, ir sava vērtība, savs daļums, un teikt viennozīmīgi. Liepām nē, liepām jā. Labi. Varbūt nevajag parasto liepu, varbūt mēs iestādām Holandas liepu vai platlapu liepu. Platlapu liela vai, jā, vai Amerikas vai Latvijas liepu Latvijā, nekādā gadījumā Holandas. Un, teiksim, platlapu liepa ir viena no bagātīgāk ziedošajām liepām. Un iedomāties, ka viņi tāda liels koks, burvīžu zieds, smaržīgā pilsa bītēm, kūkainīši arī mums vajadzīgi ir. Jā. Un arī kastaņi, burvīgs augsts pilsētu vidē. Daudziem mums nepatīk raibkodas radītie bojām uz lapām vasaras otrā pusē. Runā par to rūsu brūno, kas rodās, ja? Tādas brūnas lapiņas paliek, jā, tā ir alotāja koda, raibkoda, tas ir kukainīts, kas izēda visu to zaļumiņu, paliek tikai sietiņš, un daudziem tas nepatīk. Stādam dzeltenos kastaņus, palsā kastaņa, viņš ir ļoti līdzīgs, bet viņu neēd. Ēdamais kastanis pēc tam izaug, ne? Zeltenais kastanis. Maronijas tādām, lai var ēst. Starp citu, ēdamais kastanis ir ļoti jau mūsu Latvijas apstākļiem piemērots, var stādīt. Sloks ielā pie Zorgavicas mājas, man liekas, aug, smuks, labs, turās. Sloks ielā pie Zorgavicas mājas? Tu gan pateici. Tā ir mazā nometņu ielas un Sloks ielas krustojums. Precīzāks, nebija gluži galīgi. Visiem nodokļu maksātājiem nav jāzina, kur ir nozaktā nauda tur. Jā, un arī skuja koki, viņus arī var stādīt pilsētu vidē, piemēram, Duglāzija. Viņa ir ļoti izturīga pret gaisa piesārņojumu. Zviedrijas pīlādes, smiltu pīlādes ir sugu iespējamība ļoti liela. Neizplūdīšu. Labi. Nē, forši ieteikumi ir. Mums jau vajag arī bišķiņi pasapņot, vai ne? Ko mēs stādīsim kā nākamo koku lielajā talkā. Vēl var paspēt. Tas par tiem modes kokiem. Šobrīd modes koks ir tā liepa. Nenormālīgos kvantumos viņu stāda visur, kur vien var iebakstīt iekšā. Bet stādaudzētājs tepatās. Ejam, paskatāmies, ko viņi piedāvā. Nenormālīgs liels kvantums ar šķirnēm, formām, krāsām. Spēja tik izvēlēties. Un viņi tik piedāvā aizvien jaunus un jaunus, rezistentākas, piemērotas vairāk pilsētas vidē, piesārņotātām vietām, sausākām vietām, pārmetrām vietām. Vienkārši pajautājiet. Godīgi sakot, pēkšņi atcerējos, man vecais tās stāstīja, kā viņš jaunībā vienmēr piekraus pilnu blakus vāģi, braucot tur, kur agrāk brauc uz Valmieru, tā kā caur Cēsīm, ja, tas ceļš starp, kur vienmēr ir pilns ar āboliem, ko Latvijas laikā Ulmans esot aicinājis stādīt ābeles gar ceļu malām. Laikam viņš vienkārši gribēja braukt kā līderis un plūkt rudenī. Es nezinu, kas viņam bija. Bet tā ir tā vieta, kas, vai jums liktos skaisti, ja pašvaldības izštukotu mūsu pašvaldībā bumbieres, mūsu ķirši, mūsu vai ābeļu koki ir piemēroti šim Ulmaņa laika domāšanai. Ulmanis personīgi laikam maz kuram vairs Latvijā patīk, bet Ulmaņa dažas idejas jau paņemt var. Tie bija tādi laiki, ka mēs braucām uz Zirdziņiem. Un vienmēr bija... Ulmanim bija Kadiljaks kabriolets, viņš brauca tur. Viņš bija VIP persona. Jā. Bet tanī laikā, jā, tiešām mēs pārvietojamies ar zirgiem un braucām liels attālums uz pilsētu Rīgu, uz tirgu, kaut ko nopirkt, kaut ko pārdot. Mēs braucām nevis tur stundu, bet 2 dienas.
Piestājām ceļmalā, Zirdziņš apēda ābolu, es apēdu ābolu, pagulēju ēniņā, mums abiem bija labi. Bet, nu jā, laiki tagad mainās, un pa kokiem iestādiet, ja mums ir daudz naudas, Magnoliju aleju. Jā, pavasarī. Ziniet, kāds būs, un saliekat blakus kafejnītes pelnēt uz turismu. Magnoliju ziedēšanas laikā. Visi brauks skatīties. Un jūs to naudu atsatīsiet atpakaļ, bet iestādiet. Forša ideja, paldies! Vai ķiršus, piemēram, tā kā atvainojiet par tiešām uzvaras parkā, tagad 9. maijā tie cilvēki gāja pulcēties, nu bija viņiem skaists tas tusiņš, tur vienmēr ziedēja ķirši. Tur pat, ja tu netic Padomu Savienībai, tu baudi ķiršus. Tieši tā, bet ābeli jau arī, cik brīnišķīgi debešķīgi viņi zied, un ne jau parastā mājas ābeli, paņemam to pašu dekoratīvo, paradīzes ābeli. Uzliec to nenormāli skaisto bildi. Man no sākuma likās, ka viņi ir uzgleznoti, nevis īsti, pēc tam es sapratu, ka tas taču ir īsts koks uz tās mājas fona, tur iefiltrējies. Nu, traks var palikt pilnīgi. Līdz ar to tas, ko piedāvā stādaudzētavas, apbrīnojam. Tā pati sakura, viņa īsu laiku īstenībā zied. Mūsu plūmes, mūsu ķirši, mūsu ābeles krietni ilgāku periodu ir skaistas un priecē visus. Tā, kad ir ceriņu ziedēšanas laiks, pasarg Dievs, kāds atļausies nozāģēt savā īpašumā ceriņu. Viss rajons būs sabrēts. Tas ir Dobelē kaudz naudas no tā taisa. Nu, tur jau tā lieta. Un tā mēs Siguldā braucam katru rudeni skatīties zelta rudenis Siguldā. Ja? Tāpatās mums zelta rudeni spēja iedot Lapegle ar savu krāšņumu. Ja? Tāpatās Kļavas pilsētvidē vēl liepas, ja? Dažādas. Tā ir tā ainava, kuru mēs braucam meklēt, tāpēc, ka mūsu rajonā viņas nav. Mēs speciāli braucam ārā viņu atrast. Un masveidā cilvēki dodās uz šīm paugurainajām ielajām vai tiem ceriņu laukiem, kurus gribam redzēt. Tā tas ir. Es pēkšņi iedomājos, ka mums ir riktīgi daudz nolaust tie koki Bauskā. Jūs varētu kāds atbraukt un pateikt kaut ko modernu, ko iestādīt, jo lielākā daļa viņi tur visi ir faktiski nejauši sauguši, vienkārši kopti un atstāti. Būtu laiks pienācis padomāt arī par citām vai paplašinātām sugām, tur, kur ir jāatjauno šie ainaviskie, nu tur, kur cilvēkam ir jāizdod nauda, enerģija, plānošana un ko, tieši no sugu viedokļa. Sugu daudzveidība ir vajadzīga, jā. Bet kāpēc? Latvijai raksturīgā ir šī, mēs viņu UNESCO gribam ierakstīt. Kāpēc mums vajag sugu daudzveidību no mūsdienu viedokļa? Mēdz jau teikt, ka sugu invāzija vispār esot slikta lieta. Jūras grundulis izēda visas pārējās sugas Baltijas jūrā, atbraucis no Melnās. Un tagad paskatāmies uz lauksaimniecību un mežkopību. Monokultūra, ko dara, savairojās kaitēkļu un slimības uz to vienu kultūru. Tāpēc arī pilsētvidē mums vajag dabas daudzveidību no dažādām sugām, dažāda stāva, auguma, lieluma tiem kokaugiem, lai mēs varētu to noturību radīt. Lai nav tā, ka mums atnāks kaitēklis liepām, ka visas liepas mums pazudīs pēkšņi. Es domāju, arī smuktās šiltītes. Šitas bērs no turienes, tas no turienes. Tur jau pat ir, tāds kulturāli pastaiga pa savu daudzdzīvokļu pagalmu. Visa pilsēta kā milzīgs dendroloģiskais parks. Milzīgs arborētums. Šitais ir, laikam, kārtīgi arborists sapnis. Tas ir tā kā, nu labi, tad aplaudējam, lai viņiem visa pilsēta kā dendroloģiskais dārs. Nu, lai ir, lai iet, lai top. Tas būs mums prieks un jums būs ko kopt. Visi brauks ekskursijā uz Latviju. Nu, bet varbūt tieši uz to pirmo pašvaldību, kur saņemsies, jo es kaut kā jūtu, ka jūs tas mērķis bija bišķi tā kā iedot arī tādu domāšanas impulsu arī pašvaldībām un patiesībā katram no mums, tā kā, ja? Apsolam, nečurinam suņus uz kokiem, iestādam kādu jaunu, izvēlamies varbūt arī jaunu sugu, ja iestādam, un mazliet parunājam ar kaimiņu samierināšanās ceļu. Es tādas 4 lietas paņemu no jums forši. Lai jums jaunajai organizācijai iet labumā, un jums ir viens jauns biedrs, šodien iestājies sestdiena, 5. šitas te piefiksējam. Labi, paldies!